vakar gribēju paziņot to, ka vakar vakarā ienāca pie secinājuma, ka biju pa trako aizgājis palīdzot aklu cilvēkiem, kuri izmanto mani, redzot to, ka es esmu bijis. Izmantoja manu labsirdību par manu vājību, kā cilvēki mēs sakam, mēs otram tautā, kā mēs sakam, izmanto. Mūsu labsirdību par mūsu vājību. Vot. Gribēju arī pateikt to, ka es pats personiski arī biju ieslīdzis pārāk traki. Augstprātīgs, palika augstprātīgs, ļoti uzmanīgi ar to ir. Tā kā bija Rīgas svētki vakar, es biju aizbraukt palīdzēt šai čigānu ģimenei, un es sapratu to, ka viņi man izmantoja. Un pēc viņiem aizbraucot, es ilgi vēl domāju, nevarēju saprast, bet beigās nonāca pēc slēdzienu, ka viņi man izmanto naudai. Atvainojot, ka es nesaķemējos. Jā, sanāca paika čābīgi, gandrīz viena meitene ar diviem vīriešiem gribēja man apzakt. Viņa domāja, ka jā, es esmu ar Dievu, tur maigi mīļš, naivs. Sievieti domāja uzsākt strīdu, un strīda rezultātā vīrieši man uzbruktu virsmu. Es to sapratu, es sajūtu, un es ātri uzlaku virsmu uz ritmu aizbraucu projām. Es sajūtu, ka ļaunums, kas iepriekš manī bija iekšā, viņš mēģina izlausties cauri man, viņš mēģina pārņemt manu miesu, viņš grib, lai es atkal sāku, lai dusmojos, lai steidzos, lai es neapdomīgi, haotiski uzvestos. Jaunie gari pēc pavisām varītēm mēģina mani apstādināt, kā jau nevēl tas jums teica, viņu sapnī man brīdināja, mēs visi iznīcināsim. Tātad viņiem ir uzdevums pagaidām dot ļoti spēcīgs uzdevums. No sātana uzdevums mani apstādināt, jebkurā veidā manus plānus apstādināt un iznīcināt visu, ko es daru, bet viņiem tas neizdosies, es taču esmu ar Dievu. Un, ko es gribēju vēl teikt, jā, es tagad esmu apakaļ tur, kur es sāku ar katru reizi, bet tas, ko es palīdzēju tiem cilvēkiem, kas man izmantoja, tas nav nekas slikts, tas tieši ir apsveicami, un es sapratu, cik es tomēr aklis biju, cik es akli tomēr uzticējos, bet tas ir apsveicams, tas nozīmē to, ka es patiešām eju uz pareizo pusi, es esmu tikai un vienīgi tad pareizi sevi nostādījis, savu sirdi, savu prātu. Ko es gribēju teikt? Es pamanīju, ka ļoti daudz cilvēkiem ir problēmas ar miesas kāri. Nu, kad miesa kontrolē garu, kad gars nekontrolē miesu, kad miesa ir pārņēmas, ļoti daudziem cilvēkiem tāda problēma ir, viņi atļauj savai miesai kontrolēt savu garu. Tādēļ jau arī šis ir nepieciešams, tā pacietība, mīlestība, iecietība. Galveno, caur pacietību arī veidojās ticība Dievam, jo pacietība ir Viņi ir kaut kāda atslēga ticībai, ticēt dzīvam Dievam. Tā kā pacietība ir ļoti, ļoti nepieciešama pilnībā visur. Pilnībā visur. Tā kā, jā, novēlu jums visu to gaišāko, svētāko. Mīlu jūs visus, turieties. Brāļu un māsu, nestrīdieties ģimenēm visu to gaišāko, labāko, lai mums viss izdodās. Atā.